Tad paldies Andrejam, un mēs virzamies tālāk. Tehnisko ekspertu asociācija Aldis Latviets pastāstīs par spēkā esošajiem normatīviem standartiem prasībām, kurus ievērojot mēs, nu, šodien, kā mēs redzējām arī no pozitīvajiem piemēriem, pavisam droši tos 20% renovācijā ekonomiju varam iegūt. Jā, labdien. Tātad, varbūt, lai, tā teiks, turpinātu, es domāju, ka mums jāatgriežās pie saknēm, ja balstoties uz šīs dienas konferences tēmu pie pamatiem, ja, pie standartiem. Kādā veidā mēs nonākam pie būvstrādājuma vai būvmateriālu standartiem? Tad Latvijā mēs redzam hierarhiju, kādā veidā mēs uzzinām, kādu standartu jāievēro. Tad pirmais, protams, būvniecības likums, likums par atbilstības novērtēšanu. Balstoties šiem diviem likumiem, tika izdot ministru kabineta noteikumi 181. 2001. Gadā, tie būvstrādājuma atbilstības novērtēšanas kārtība reglamentētajā sfērā. Ar šiem ministru kabineta noteikumiem tika pārņemta būvstrādājuma direktīva, saīsināti latviskā manierē CPD vai angliskā manierē CPD, kā jums labāk tīk. Te jūs redzat, ka ministru kabineta noteikums 181 nosaka drošības prasību noteikšanu, atbilstības novērtēšanu, kādā veidā tā tiek noteikta būvstrādājumiem, atbilstības apliecināšanas sistēmas, kā arī atbilstības novērtēšanas institūcija pienākums. Un ministru kabineta noteikumiem 181 mēs redzam, ka būvstrādājumi, kur atbilst 4. Punktā minētiem tehniskiem noteikumiem, uzskatām par atbilstošiem šiem noteikumu prasībām. Jautājums, kādi tie šie tehniskie noteikumi ir? Un jau šo pašu ministru kabineta noteikumu 4. Punktā mēs redzam, ka tehniskie noteikumi ir Latvijas nacionālie standarti, Latvijā adaptētie Eiropas standarti, kā arī Eiropas tehniskie apstiprinājumi. Varbūt mums višķiņ atpakaļ. Dažreiz cilvēkiem ir jautājums, kas tad ir tas Eiropas standarts, kā viņš atšķir, teiksim, no Latvijas standarta, ja viņš ir adaptēts. Pavisam vienkārši. Ja mēs redzam tīru Latvijas standarta LVS 203 otro daļu, tas ir tīri Latvijā izstrādāts standarts, neparādās burtiņa kombinācija EN, tad mums višķiņ zemāk mēs redzam, ka ir Latvijā adaptēts Eiropas standarts, kur parādās burtiņa kombinācija EN. Un tāpat īpašs zvēriņš, ja tā var teikt, ir mums Eiropas tehniskais apstiprinājums. Bet nu šodien es runāšu tikai par harmonizētiem standartiem pamatā, tā kā tas būs, es domāju, nākamais runātājs Petegu runājot pieminīs arī Eiropas tehnisko apstiprinājumu. Ja. Tā, ļoti labi, tagad mēs zinām, ka mums ir Eiropas standarti, kur mums jāievēro, kā mēs varam zināt, kur viņus atrast, kas mums ir jāievēro. Publikācija Latvijas vēstnesī vai publikācija Eiropas Savienības oficiālajā vēstnesī. Gan viens, gan otrs ir latviešu valodā, tā kā ar valodas problēmām nevajadzētu būt problēmām. Latvijas vēstnesis ieteikt izmantot tāpēc, kaut vai, ka tas ir pārskatāmāks tādā ziņā, ka visi standarti ir sagrupēti pa būvizstrādājumu grupām. Savukārt Eiropas oficiālajā vēstnesī ir vienkārši standarti, secībā pēc cipariņiem, tā teikt. Viens no interesantākajiem šajās publikācijās ir pēdējās divas kolonas, kurās jūs redzat datums, līdz kuram standarts jāievieš par sasņotu Eiropas standartu un līdzās pastāviešanās periodu beigu datums. Tad pirmais datums nozīmē tās, ka ražotājs, kurš ražot, teiksim, kādu siltumizolācijas materiālu, viņš var sākt, teiksim, izmantot šo te standartu, lai marķētu savu produkciju C zīmīti. Otrais datums nozīmē to, ka ražotājs vairs nedrīkst izmantot, nu, teiksim, izmantot, bet nedrīkst vairāk ražot izstrādājumu atbilstoši citam standartam, kā tikai šim te standartam, un viņš ir obligāti jāmarķē ar C marķē. Ļoti laba mājaslapa ir arī Eiropas komisija izveidot. Šeit ir tāda pati informācija, tikai varbūt daudz pārskatāmākā veidā, jo, teiksim, klikšanot virsos dažādām saitītēm, mēs tiekam pie visdažādākām informācijām. Tāpat tās mēs redzam, kad var izmantot CE marķējumu, kad ir CE marķējums obligāts. Tāpat tās mēs klikšanot, teiksim, uz valstīm, direktīvām un noticētām paziņotām institūcijām, mēs varam uzzināt, kurš tad ir tiesīgs certificēt, tieši pēc kādiem standartiem tiesīgs certificēt, nu, respektīvi diezgan daudz informācijas. Nu, esam nonākuši līdz pašam Eiropas standartam. Ar T
teiksim, uz kuru pamatu mēs varam mārķēt savu izstrādājumu ar CE zīmīti. Standarts, jeb tehniskie noteikumi nosaka tehniskās prasības izstrādājumu, tas pavisam loģiski, vai ne? Tāpat tās harmonizētajos standartos arī noteikts ir atbilstības apliecināšanas procedūras, ražotāju un trešās puses pienākumi, atbilstības apliecinājuma saturs un CE marķējuma saturs. Kādreiz bija tāda pētījuma par to, kāda cilvēka lasa laikrakstu vai žurnālus, un bieži vien tika sniegts tāds atbilds, ka mēs lasām no beigām, jo tur ir kāda horoskopa vai sporta ziņas vai laikziņas. Nu, šoreiz mēs lasīsim standartu arī no beigām, jo harmonizētiem standartiem ir tāds ZA jeb ZA pielikums, kurā ir minēti nu, teiksim, būtiskākās prasības, kas jāievēro, lai šo ražojumu, ražojot atbilstošiem standartam, varētu mēs dabūt šo CE marķējumu. Kā mēs redzam, prasības īpašības ir vienā kolonnā, tāpat mēs redzam arī attiecīgos standarta punktus, kas mums jāievēro. Un, jā, tā kā neliels špikarīts, teiksim, lai atvieglot mūsu darbu. Tāpat kā jau minēju iepriekš, izmantojušu pat ZA pielikumu, mēs redzam atbilstības novērtiešanas sistēmas. Kā mēs redzam, produkts šī gadījumā būs siltumizolācijas materiāls, te būs minētas arī šī konkrētajā gadījumā ugunsreakcijas klases, un atbilstošīm ugunsreakcijas klasēm arī jāievēro attiecīgās atbilstības novērtiešanas sistēmas. Kas mums ir atbilstības novērtiešanas sistēmas? Kā mēs uzzināsim to? Mums ir 181. Noteikumi, tālāk, kuros ir ļoti jauka tabuliņa, kurā mēs redzam, kāds ir atbilstības novērtiešanas sistēmas, kas sasņots ar standartiem, un kas jāvaro gan ražotājiem, gan arī, teiksim, atbilstības novērtiešanas institūcijām. Es domāju, šeit viss diezgan labi ir uzskatāms. Vienīgais, ka es gribu noteikti piemetināt, ka ražotājiem visās sistēmās ir jāievēro tas, ka viņam jānodrošina ražošanas procesa kontrola. Un gala rezultātā kāda tad atbilstības apliecinošu dokumentu mēs iegūstam sasņā ar katru no šīm sistēmām. Šeit mēs redzam, ka jebkurā gadījumā ražotājiem noteikti jātaisa atbilstības deklarācija. Certifikāts ir tikai sistēmā 1, 1 plus, 2 plus un 2. Trešā sistēma tas ir noticēts laboratorijas testēšana. Bet, nu, ražotājiem vienmēr jāraksta atbilstības deklarācija. Tas, nu, 100 punkti, no tā nevar izbēgt nekādā gadījumā. Un tad pievēršamies jautājumiem, kas tad ir jānorāda ražotāja atbilstības deklarācijā. Noteikti jābūt pašam ražotāju nosaukumam. Es domāju, visi ir ieinteresēti, ja ražo labu preci un grib pārdot viņu, norādīt savu nosaukumu un adresi, kā arī noteikti jānorāda ražotnes adrese. Izstrādājuma apraksts, tas ir atbilstošs standartam, kāds īpašības ir izstrādājumam, apzīmējumi, pielietojums, ko prasa standarts. Tāpat tās jānorāda arī noteikti pats standarts, atbilstoši, kuram jūs esat ražojuši šo te izstrādājumu. Ja ir kāds īpašs prasības izstrādājumu lietošanai, tas arī, protams, jānorāda šī deklarācijā. Tāpat tās gadījumā, ja ir iesaistīta paziņotā, jeb, teiksim, notificētā institūcija, jānorāda šīs te institūcijas nosaukums, adrese un certifikāta numurs, ja ir bijis certificēšanas process. Nu, lūdzu, tāpat tās arī cilvēks paraksta un uzņemās kaut kādu atbildību, un tad deklarācijas parakstītāja vārds un amats. Jāņem vērā arī, ka Latvijā atbilstošiem 181. Noteikumam šie deklarācija jābūt latviešu valodā. Un, teiksim, nelielu špikrīti jūs varat iegūt ne tikai, teiksim, pašā harmonizētajā standartā, pēc kur jūs ražojat kādu būvizstrādājumu, bet arī vienā citā standartā, tas ir 17.051. Daļa, kurā ir minēts, nu, būtībā uzrakstīts, kas nepieciešams šī deklarācijā. Nu, un tad beigās mēs esam nonākuši arī pie CE marķējuma. Kas mums ir CE marķējumā redzams? Lai arī, teiksim, bieži vien dažādās lekcijās un būtībā parasti ļoti pareizi atzīmē, ka CE marķējums nav, protams, nekāda kvalitātes zīme, bet nu, tomēr tas ir, zināma mērā, kaut kāds apliecinājums, ka cilvēks ir ievērojis noteikts prasības un nu, šis te izstrādājums ir izgājis noteikts arī procedūras. Nu, protams, visi zinām, cik CE zīme bieži vien tiek arī degradēta, vai ne? Vecais joks pat China eksporta, bet nu, tas tā. Kas mums ir nepieciešams? Gadījumā, ja ir iesaistīta paziņotā institūcija, jeb notificētā institūcija, tad jānorāda numurs, zem CE zīmītes, nu, šeit gan jau 13.25, tas mans institūcijas numurs, jā.
ražotāja nosaukums un adrese, kas ir tāpat tās arī deklarācijā CE marķējuma piešķiršana pēdējā 2 gadi, un tad šogad būs 10. Ja ir standārti, es atvainojos, ja ir izsniegts certifikāts, tad, protams, arī jānorāda certifikāta numurs. Viena neliela piezīmība par certifikāta marķējumiem noteikti, ja tas attiecās uz būvizstrādājumiem regulamentētajā sfērā, atbilstoši 181. Noteikumiem, ja būvizstrādājumu direktīvai, tad certifikātā parādīsies šie 3 burti CPD. Retākos gadījumos viņi tiek tulkot arī kādā nacionālā valodā, bet, nu, ieteicams, tomēr viņus ir atstāt nemainīgs, lai cilvēki varētu saprast, ko ir runa. Tāpatās arī redzam certifikāta numuru, atbilstoši, kuram izstrādājums tiek ražots produkta apraksts. Nu, tiemžēl es atstāju angļu valodā, nevis latviešu valodā uzrakstīju, ka tas ir fibrolīts un produkta īpašības. Kā arī bieži vien standārtai noteikts kāds konkrēts apzīmējums, kādam jābūt ir arī uz izstrādājumu norādītam. Nu, šeit šī gadījumā ir dažādas klases norādītas un atbilstoši standartam 1368. Informācija bieži vien, mēs vienkārši nezinām, kur dabūt informāciju. Informācija pieejama bez maksas un ļoti lielā apjomā. Un te ir dažas mājas labs, kuras jūs varat tampiklēt, un es domāju, diezgan daudz un izsmaļošu informāciju iegūt. Gan par standartiem, gan par atbilstības apliecināšanas procedūrām. Jā, paldies. Paldies. Tad mums tīri praksē darbojoties. Bieži vien ir nācies saskārties ar to, ka cilvēki prasa lietas, lai nodrošinātos pret nekvalitatīviem materiāliem, pret nekvalitatīvu procesu, un dažkārt mēģina izdomāt paši kaut kādas prasības. Nu, kā būtu labāk, kā būtu skaistāk, kā būtu ilgmūžīgāk un tā tālāk. Tad mēs gribam vērst uzmanību uz to, ka pastāv jau ļoti precīzi izstrādāti dokumenti, standarti, prasības, piegam nevis vienkārši izdomāt, nu, kā būtu labāk, bet precīzi fiksēt ar pamatot būvfizikas likumos, kāpēc tam materiālam ir izvirzīts tādas vai citas prasības. Tāpēc mūsu rīcībā ir šie standarti, un ja varbūt neprofesionālam šī prezentācija varētu likties gan garlaicīgi, un tur rāda tabulas un ciparus, tad tam cilvēkam, kas grib būt iekšā tajā procesā, ko sauc par renovāciju, ar šiem dokumentiem vajadzētu iepazīties, un tad varbūt arī daudz jautājumu, daudz problēmas atkrist. Vai ir jautājumi kādi? Dodzu? Man ir jautājums. Kur šajā atbilstības vērtējumā ir materiāla ilgmūžība norādīta? Kā dzīvokļu īpašnieku uzņemoties mājas renovāciju var prognozēt, cik ilgi šie materiāli kalpos? Siltinājums, piemēram. Jā, droši, jā. Nākošais ziņotājs Andris Veinbergs, kas runāks par ETAG certifikātu, un viņš paredz tieši materiālu testēšanu uz ilgmūžību. Saglabājot mazu ingredientu, uz cik gadiem, to pēc mirkļa pastāstīs Andris. Ja? Vai ir vēl jautājumi? Jā. Vienkāršā valodā varbūt var izstāstīt cilvēkiem, kas skatās, ir mīti par putoplastu vai putopolistirolu un vati. Kuru likt labāk, kāpēc likt labāk? Varbūt vienkāršā valodā pasakiet, ar ko viņi atšķirās uz mājas daudz stāvu liek, ko uz privātās ko? Es atvainojos, to taupīju jautājumu bišķiņ vēlākam laikam. Jūs tiešām uzminējāt, te tiešām tādi jautājumi parādās online. Jūs pats iesūtījāt, ja? Nē. Vienkārši, bet tur vēl tika vēl viens aspekts pieminēts klāt, jo ļoti vienkārši uz to paskatoties veikalā, it kā skaitās, kā abi labi, katrs savai specifikācijai un ko, bet cena ļoti atšķirās. Vai tad arī tāpēc atšķirās standarti vai nu, šī standartizācija un cena? Jo galvā cilvēks, nesaprotot, kas ir standarti, saprot cenu. Jā. Tas ir jautājums visās sapulcēs. Jā. Es droši vien nepateikšu, ko labāk lietot. Ja? Es tikai varu pateikt, ka standarti atšķirās. Un līdz ar to tad process gan novērtēšanas ir samērā līdzīgs, taču varbūt ir atsevišķas nianses vai nekas jāievēro vienam, kas jāievēro otram. Varbūt es varu nokomentēt. Es pats tam jautājumam biju piegājis gatavojot vienu citu tēmu. Un ja jums kāds atbild vienkārši balts, melns, jā, nē, tad neklausiet viņam. Jo šobrīd arī pēc Latvijas normatīviem
ir veids, kā jūs varat izrēķināt, balstoties uz vaik caurlaidību un uz vašu sienas konstrukciju. Jo tas, kas jums jāņem vērā, tas materiāls, no kā ir veidot siena, ko mēs siltinam, kāda apdara ir iekšpusē, kādai vaik caurlaidību iekšējai apdarei, kāda ir pamats sienai. Un tikai saliekot tos visus komponentus kopā, izrēķinot, mēs iegūstam pēc SD vērtībām, pačukstēšu priekšā, mums normatīvs nosaka iekšējās lāņa vērtībai, SD jābūt 5 reizes lielākai nekā ārējai, rēķinam, vai ja nemākam paši, dodam profesionālim, jo pēc praktiskā piemēra es redzēju, ka var putuplasts gan jā, gan nē, atkarībā no konstrukcijas, kas ir pirms viņa. Valodā bez CSD un visām pārējām lietas. Otrs vēl mīts ir viens elpo, viens neelpo. Tas ir mīts vai tā? Tieši tā, tieši tā. Tāpēc tās ir rēķināmas lietas un viņas nevajadzētu mums vienkāršot, jo, nu, kā man viens kolēģis teica, cik es neesmu pie sienas klausījies, neviena neelpo, ja? Bet tvaika caurlaidība kā tāda ir ļoti svarīgs faktors, un mēs varam sabeigt visu pasākumu ar vienkārši vienas krāsas kārtu, ja? Tāpēc lietas, kas ir jārēķina, neatstāsim ticības ziņā. Jautājums? Mārtiņš Iesaunieks, certificēts būvinženieris. Man ir jautājums tāds sakarā ar konkursiem saistīts. Tagad pasūtītāji arvien biežāk sāk prasīt atbilstības deklarācijas pie konkursa. Mēs ļoti labi zinām, kad atbilstības deklarācijā jābūt ir adresei, uz kur objektu un tā tālāk. Varbūt tās var izskaidrot tiem, kas taisa konkursu, kādas dokumentus viņi var pieprasīt no konkursā, kas piedalās. Nu. Tieši par materiālu atbilstību. Jā, es domāju, ka tur bieži vien cilvēki grēko uzstādot nepamatot stipras prasības vai nepamatot vājas prasības patiesībā. Tā kā bieži vien tiek prasīts certifikāts tur, kur certifikāts nepavisam nav nepieciešams, un tad cilvēks uztais pats kādu certifikātu, teiksim, un iesniedz vienkārši klāt pielieks vai produkcijām pasaka, lūk, man certifikāts ir. Un ir arī tāda lieta, ka, kur ir nepieciešams noteikts certifikāts, kāds pieliek vienkārši deklarāciju un pasaka, nu, visi kārtībā, nu, man diemžēl. Droši vien jāsaka tā, ka šo te konkursu komisiju locekļu vai priekšsēdātāji, nu, respektīvi, cilvēki vienkārši jāizglīto. Diemžēl pagaidām es nevaru pateikt, kādā veidā es varētu ietekmēt kaut kādu konkursu komisiju sastādot nosacījumus pēc kādiem iepirkt izstrādājumus. Atliek piedbilst, ka šodien nosaukt tajos normatīvos, tur ir, standartos tur ir minēts tas, kam ir jābūt un ko var, ko nevar prasīt. Jā. Nē, deklarācija ražotājs deklarācija jebkurā gadījumā ir tieši tā materiāli. Materiāli. Jā. Nē, arī deklarācija. Deklarācija ir. Jā. Iepriekš. Mēs varam apmainīties pēc tam varu.